Folklora nav iedomājama bez tautas tērpiem un bez tautas lietišķās mākslas. Tieši tāpēc Latvijas etnogrāfiskajā brīvdabas muzejā un Rīgas kongresu namā tika atklāta pirmā starptautiskā tautas lietišķās mākslas izstāde. Ko šai tautas mākslas izstādē ļaudis varēs apskatīt? Šajā tautas lietišķās mākslas izstādē ir izstādīti tautas lietišķās mākslas darinājumi no Lietuvas, Latvijas un Igaunijas. Igauņu ekspozīcijā var apskatīt Vīlandes kultūras akadēmijas studentu darbus, kas ir tapuši pamatojoties uz Muhu salas tautas mākslas tradīcijām. Pat cik Igaunija atveda diezgan košus darbus, lietuvieši atveda košus darbus, tad latviešu ekspozīcija tika kārtota mierīgāka, lai rastu līdzsvaru starp šīm abām valstīm, jo mēs esam arī tā kā pa vidu un līdzsvarojām šos abus. Lietuviešu tautas mākslu pārstāv Lietuvas kokamatnieki ar ļoti interesantām skulpturālām grupām, kurās parādās atainojās Lietuvas tautas lietišķās mākslas tradīcijas saistībā ar kristietību. Interesanti ir lieldienu olu krāsojumi, kā arī pulsa sildītāji vai riešīnis, kā lietuviešu sauc, kuras tiek valkāti uz pulsa locītavām, piemēram, pie tautas tērpa. Bet šobrīd arī šodien valkā arī ikdienā ikdienas apģērbi. Viss, kas ir dabā un apkārt cilvēkam, tas atainojas arī tautas mākslā. Un arī šajās skaistajās šatīra sagās, ko pārstāv, kas ir Latvijas ekspozīcijā. Folklora dzied, dejo un stāsta ne tikai lielie gudrie ļaudis. Folklora pieder arī jaunajiem. Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā notiek pulkā ēmu, konkursu, laureātu koncerts. Reformāta baznīcā notiek jauniešu koncerts Siļķu kažokā. Kā tas sadar kopā ar tradicionālo dziedāšanu? Tradicionālā dziedāšana arī ir tā lieta, kur nav tikai statistiski, bez izmaiņām. Katrā tradīcijā ir iespējama vieta arī improvizācijai. Un katram laikam ir arī savi veidi, kā improvizēt. Un tad es domāju, ka šajā koncertā būs pārstāvēt ļoti dažādi improvizācijas veidi. Gan ar svešu zemju skaņām, gan ar pašmāju, varētu teikt, iespējām. Šis būs tāds nerātnais koncerts. Nu,
arī tikpat nerātnis, cik juteklīgs un cik asakains. Un katra siļķa, katra tā dziesma būs jāietarp savā kažokā. Un galvenais, ka viss tas koncerts ir kā spēle, kur klausītājiem būs jāvērtē. Kura tad ir tā labākā siļķa, tā labākā kažokā? Ajāc ir spīdies osāras par savu draugu rupucim, opājā, savu draugu rupucim, opājā, savu draugu rupucim. Rupuc skrita tautas karā, karodams par breidību, opājā, karodams par breidību, opājā, karodams par breidību. To palika vardu vīte, napracātā atraitnī, opājā, napracātā atraitnī, opājā, napracātā atraitnī. Ļoti labi jūtamies, ļoti labi. Mums ir tas galvenais notikums, kas jau bijis vai vēl būs. Vakar Sigulda, un šodien visu un pēc tam būs Liepājā. Un Liepājā mums arī būs Kuldīgā. Un kā tad īstenībā ir visi kurzemnieki jau nemaz netika uz Baltiku? Kā turās stērvelēm nerāva apakaļ citi? Nu, varbūt kāds rāva, bet mēs nejūtām. Esam un mēs esam priecīgas. Mēs nejūtām to. Mēs nejūtām. Lieliska sajūta bija pirmajā festivālā. Mēs esam visos septiņos piedalījušies. Bet šī ir vistuvākā, vismājīgākā, vispatīkamākā. Prieks! Latgaliešu brauks. Jūs brauksiet uz novadu dienu, uz Kurzemi? Jā, noteikti izbaudīsim līdz galam. Būsim mēs Pampāļos un pēc tam arī Kuldīgā. Jūs vispār sapratīsiet, ko tie ventiņi tur runā savā valodā? Nu, centīsimies. Nezinu, kā viņi tur runā ventiņu valodā, bet ventā gan peldēsimies. Paldies! Labdien, Vidzemnieki! Kāda sajūta festivālā? Brīnišķīga! Kuro gadu jau jūs esat? Ja nemaldos, tad trešo. Visi Vidzemnieki nemaz netika uz festivālu. Kā jūs tā? Jūs labākie esat? Mēs, protams, esam, kā vienmēr, labākie esam Mežābele no Valkas rajona. Labdien, Zemgalieši! Kāda sajūta festivālā? Jauki, jauki! Bezgali jau uzgājiens. Kuro gadu jau jūs nākat? Otro reizi laikam ar šo, bet kolektīvs jau 10 gadu vairāk, 15 būs to šogad, trejupei. Jums liekas, kas ir pats labākais notikums festivālā?
Es domāju, viss kopumā bija skaista pirmā diena, otrā, trešā arī ļoti skaista. Un mēs ceram, ka arī Kuldīgā būs skaista un novados visur būs. Labdien, kā arī iznieku jūtas festivālā? Brīnišķīgi. Saule, cilvēki, attieksme. Fantastiski. Kurš ir pats labākais notikums, kas vislabāk pie sirds stāv? Festivāls kā tāds. Tā ir tāda komunikācija ar domu biedriem, ar tautu. Nu, viss festivāls kopumā ir burvīgi. Katrs novads nāk ar savu īpatno. Ar ko rīdzinieki atšķirās vai no pāriem novadu ļaudīm? Ar to, ka rīdzinieki sastāv no dažādu novadu ļaudīm, tur iekšā no visurienes. Un mēs šo savdabību arī saglabājam un varbūt dažreiz vispārinājam. Tā, ka tur ir gan tas lokālais, gan tas varbūt globālais. Šīs bija festivāla norises Rīgā, bet viss vēl turpinās. Startotiskais folkloras festivāls Baltika 2006 brauc arī uz Kurzemi. Tāpēc tiksimies nākamajā raidījumā, kad redzēsiet ieskatu novada dienā un noslēguma koncertā. Ha ha ha.